čau. Labi, apstāšos, izstāstīšu jums. Čau, draugi! Tie, kas man jau seko Instagramā, tie jau noteikti redzējuši, kad bija neliels īsts video, tāds ieskatiņš par slēpņošanu, geocaching saucamo. Brīvā laikā es ar to arī nodarbojos, ne visu laiku, ne profesionāli, bet tad, kad sanāk, kad ir lūste, jo tas ir lielisks veids, kā praktiski piespies sev, draugus, ģimeni vai vienītī aiziet dabā un pameklēt kādu slēpni un, protams, arī ieraudzīt kaut kāds interesants vietas. Nu, jums arī daži jautāja, lai uztais video, kā es slēpņoju, kā es meklēju slēpiņus. Teikšu tā, ka īpaši atsevišķi video par šo nav nekas jātais, jo nekas īpaši nemainās. Te ir vienkārši lieta. Dodies dabā, pastaigājies, ieslēdz aplikāciju, sameklē, vai tevā tūmā nav kāds slēpiņus un vienkārši te dodies un atroduņu. To vienkārši var apvienot pārgājienu ar slēpņošanu. Un, pratis, slēpņošana ir tas pats pārgājiens. Tu vari doties ar velosipēdu, kā uz doto brīdī es, vai ar kājām, vai ar automašīnu. Pats primārais, kas tev ir nepieciešams? Pirmais ir nepieciešams, tev jāreģistrējās geocaching mājaslapā, lūk arī rakstīts, tur tu reģistrē savu profilu, un, lai tu doties uz dabā, tev jāizmanto vietalruns, jānovelk ar aplikāciju CGO. Es rekomendēju CGO, kāpēc? Ir oficiāla geocache aplikācija un ir CGO. Geocache aplikācijas neizmantoju, kāpēc? Tāpēc, ka tur daudz slēpņi ir paslēpti, un lai viņus redzētu, ir jābūt premium kontam, kas maksā 30 eiro gadā. CGO atkal ir tā, ka tos slēpņus, kas ir jau speciāli noslēpti, kas nav redzami premium akauntiem, viņi ir pieejami. CGO aplikācija man pašam personīgi šķiet vieglāka un mazliet advancētāk. Uzreiz pieminējuši, ka CGO aplikācija nav pieejama iPhone telefoniem. Tas ir pārbaudīts, jo man pašam ir bijuši divi iPhone telefoni un viņos nav pieejams. iPhone'os ir pieejams tikai oficiāla geocache aplikācija. Ielogojamies ar to akauntu iekšā un sākam praktiski meklēt. Ieejam aplikācijā, atveram vaļā karti un mēs varam apskatīt tūmā mums esošo slēpņus. Protams, apskatīmies kartē, apskatīmies konkrēti pašu slēpni, ja, un dodamies viņus meklēt. Pirms tu dodies kaut kādās slēpņu meklējumās, ja tu ieplānojies, es mazliet ilgāk tā kā doties uz pāris stundām, ko es tev rekomendēju? Rekomendēt noteikti līdz paņemt kaut kādu mugursomu. Kāpēc? Ūdens, kaut kāds apģērbs, tas būtu, piemēram, lietus apģērbs, jaka. Ja nu gadījumā sāk lietas līst, jo pats zini, ka mums Latvijā laika apstākļi ir dažādi, noteikti tas būs kaut kāds lukturīts, jo ir slēpņi, kas ir kaut kādās alās, kaut kur jāielien ēkās, jā, kur ir tumši stūri, kur ir neredzis, kur tu vari paspīdināt lukturī. Bet, protams, tu jau mājās geocache mājaslapā atverot kartu, tu vari izpētīt, kuras slēpņas tu ņems, izlasīs un tu jau sapratīs, ar ko tev būs darīšana. Protams, rekomendēju ņemt pildspalu līdz nopērts pildspalus, kāds divus tiešām zīmulīt, jā, ieliec iekšā somā, jo bieži ir gadās, kad ir mazās bunžiņas, mazie kārpiņas, mazie pēc pudeles sagatavs, kur nav ne iekšā ne zīmulis, ne pildspalu. Un tad bieži ir tā, ka slēpņa autors nereģistrē kā fotologus, kā pēc, tāpēc, kad bildes ir iespējams pārsūtīt un tas neskaitīsies, ja? Ir obligāti jāierakstās un tad ieskaitīs tev. Ko vēl es rekomendētu? Protams, pārējais visus jūsu vēlmēm ir. Atceramies par pats primārais noteikums. Primārais noteikums. Ja slēpņojat, esat prātīgi, lai slēpņojot kāds neredz, ka jūs slēpņojat. Dodaties ar draugiem, arī sakiet to draugiem, kad nedrīkst publiski slēpņo tā, ka visi redz, pārakstās, tad var slēpņu pazust. Ir gadījies tā, ka ļauprātīgi slēpņas vienkārši izzog, iznīcina, ja, un tamlīdzīgi ir cilvēki. Slēpņošana tā ir ļoti interesanta lieta. Jūs varat ieraudzīt ļaunas vietas, nezināmas vietas, ko jūs varat apskatīt. Kaut kāda apskats objekta, kur jūs pat neesat bijis, un jūs patīs, ka jums ir azarts, jūs dodaties tur piespied kārtā, jo redz, jums ir jāatot tas slēpnis, un jūs pie reizes apskatīties to objektu vai to vietu, kur tas ir paslēpts. Ja es iesācu slēpņot, esi saudzīgs pēc slēpni, novieto viņu tur patās un paslēp tur patās, kā viņš bija. Ja gadījumā kaut kāds ķibels radušās ar to pašu slēpni, raksti iekšā slēpņa autoram zem tā slēpņa, kad ir problēma kaut kāda, kas ir nepieciešams novērst, un, protams, autors to novērsīs.
Nu ko, dodamies meklēt slēpni. Es arī šodien es devies ārā, lai atrast pāris slēpiņas. Dodamies un arī kopā parādīšu, kā tas noteikās. Kad jūs atbraucat uz jaunu vietu, ko jūs darat? Atverat aplikāciju, iet aplikāciju iekšā, atverat slēpni un, protams, izlasam visu informāciju. Es ceru, ka jūs labi redzat. Izlasam visu informāciju par slēpni un jo ir arī hinti. Hinti tas ir mājiens, kad tev kas tev pasaka priekšu uzspiežot viņu rakstīts. No labā krasta ieraudzīju kreisajā paņēmu. Tas nozīmē, ka tagad ir jāskatās, kur ir kā ir domās labais krasts, kā ir labais, kā ir kreisais krasts, un no tā krasta arī paņemt. Jā. Protams, jāizpēta apkārtne, kur tas slēpums varētu atrasties potenciālās vietas, un tad doties meklēt. Protams, te ir arī var palasīt citu komentārus. Un ļoti daudz ir teikts priekšā komentāros. Grūti bija, piemēram, atrast, atradās tur augšā, augstāk par zemi, un tad ir skaidrs, ka viņš būs kaut kur augstpusē, nevis lejā. Var dažādas bildes redzēt, arī citi pievieno bildes, un tad var redzēt, lūk, te jau var redzēt, kāds viņš izskatās pēc pudeles sagatav, tad mums ir skaidrs, ka man jāmeklē pēc pudeles sagatav. Informācija, kad izlasam, dodamies meklēt, iesim pameklēt. Pirmo slēpni kopā jums pameklēšu, nākamo jūs jau meklēsiet paši, jo tas nav pareizi, kad es tagad rādu jums, kur slēpmenis atrodas, bet parādīšu aptuveni, kā tas plus minus izskatās. Ceru, ka jūs arī uzdrošināsieties, iesāksiet un dosies dabā meklēt slēpiņas. Protams, te jūs tagad redzat manu niku, kāds izskatās geokešā, lai jūs zināt, un tiekamies. Nu, dodoties meklēt, jums jāgatavojas uz visu, jā. Kā es varu samērcēt, kaut kur iekrist, kaut ko vēl tamlīdzīgi. Labi, kad ir ūdens līmenis šeit zems, tagad var daudz maz paiet un apskrīties. Tāpēc, nu, jābūt ļoti vērīgam un jāskatās apkārt ir. Jo var jebkur būt paslēpts. Melna petpudele. Tā mēs arī tā būt vērojam kārtīgi. Visotos caurumos jāskatās, jā, vai tik nav ielikts kaut kur, kaut šādi te, vai nav kaut kur iesprausts. Nu, tamlīdzīgi visādi ir jāmeklē. Ir jāieslēdz jums tā domāšana, nevis vienkārši tā, ka saka, tu pa jāskatās, bet ir jāieslēdz tā domāšana, kur varētu paslēgt, kur būtu interesanti. Jo arī tu pēc tam varēs izveidot savu slēpiņu. Slēpiņu izveidošana ir ļoti grūta. Man pašam ir izveidot divu slēpiņu. Viņi atrodas, labi, neteikšu, kur. Tas jums pašai vienkārši jāatrod, jā. Viens slēpins man ir ļoti episks, ļoti foršs, tas ir atrodas Daugavā uz Saliņas. Daugavas upē pa vidu Saliņas. Pieiešana ļoti grūta, laivas, katamarām kaut kā tamlīdzīgi. Bet, nu, cilvēku to atrod. Tāpēc jāieslēdz izsēlu bišķiņ tā domāšana, lai atrast slēpini. Nu, ko, meklējam tālāk. Man slēpini izdevās atrast. Lūk, viņi ir. Pēc pudeles sagatavu, šādas arī jūs varat nopirkt. Latvijā ir geoveikals, kur jūs varat nopirkt uzlīmes, un visādas šādas te arī jūs varat nopirkt tos travel bagus un koinus. Uzlīmes, visu, ko tur var apskies, un jūs varat droši sapirkt. Tā kā šādas arī var nopirkt. Viņi nebija dārgi, zem eiro bija viena sagatava. Šajā jūs varat iedalīt mazāku zīmu, blociņu, kas arī ir iespējams, arī ir paši gatavot blociņu. Varam vaļā, reģistrējamies, tas ir ierakstamies, aizvaram ciet. Noliekam tajā pašā vietā, kur bija. Un, protams, aplikācijā atzīmējamies, ka ir atrasts. Vēlāk parādīšu. Lūk, te jau ir sagatavots blociņš jau, kur daudz ir ierakstījušies un, redziet, daudz brīvu vietu. Un te mēs arī ierakstījamies paši. Šeit klāt pildspalas un zīmoņi nebija, tāpēc tas ir tas stāsts, ko es sākumā stāstīju. Tāpēc paņemam līdz zīmoli vai pildspalu, jums būtu iespēja ierakstīties un viss būtu godīgi. Kad sevi esam reģistrējuši, kā jau minēju, ieliekam smuku iekšā, aiztaisam ciet, kārtīgi, un noliekam tajā pašā vietā, kur viņa bija. Slēpins ir atrasts, mēs ieejam iekšā aplikācijā, atveram vaļā to slēpiņu informāciju, un te augšā stūrītī var redzēt reģistrēt atradumu. Atrasts, man ir automājas sastādīts jau paraksts, jau, kur jūs varat visu ko salikt, jau teksta automājas, kā to jūs jau paiešausaties pie aplikācijas. Visu var salikt, var pievienot bildi un, protams, reģistrējam. Publicē ierakstu un te galā var redzēt manu atrasto, kad ir reģistrēts. Viss. Kartē
aplikācija ir iespējams iestatīt kartes iestatījumus to, kad uz kartes nerāda jūsu atrastos, lai jums nejauktu galvu. Lūk, šeit vairs nerāda man atrasto. Un ja tev draugs rodās kādi jautājumi par slēpņošanu, aplikāciju vai jebkuru citēm, droši man raksti Instagramā vai šeit tepat komentāros un centīšos tev atbildēt. Cerams, jums atās kaut kāds priekšstats, ieskats, kā notiek slēpņošana. Tālāk es jums vairāk nerādīšu, jo jums ir pašiem jābrauc un jāmeklē. Tā ir slēpņošana. Atceramies, esam saudzīgi, klusi, vērīgi un neizpostam slēpiņus un arī rekomendējam to citiem nedarīt. Nu ko, draugi, slēpņojam, ejam dabā, dodamies pārgainā, izbaudam dzīvi un tiekamies kādā no citiem video. Čau, un neaizmirstam sekot Instagramā. Protams, arī lejā aprakstā ir linki, kuri man var atbalstīt, lai šie video taktu vēl labāk. Čau, draugi, čau!